Esiet viesmīlīgi un sirsnīgi ielūgti Toņkaunā. Priecājamies, ka esat ar mums šajā brīdī, vai kur jūs būtu, cik tālu vai tuvu no Toņkauna baznīcas, kur mēs šobrīd esam, te uz balkonu, blakus ērģelēm. Uz balkonu, no kur jums pavarās skats uz plašo, augsto dievnama iekšpusi. Aiz mūsu mugurām ir kāds plašums, kas vienmēr atgādina mūsu katra iekšējo garīgo izaugsmas potenciālu, ko Dievs mūsos ir ieteistījis. Jo ir tā, ka kādreiz mēs savu dzīvību tiešām redzam kā tādu mazu šķību būdiņu, bet patiesībā tā ir katedrāla. Ir ļoti iespējams, ka arī jūsu dzīvēs ir istabas, no kurām daudzās jūs pat neesat bijuši. Un tie ir nevis kāda tumša nostūra, kas būtu jāslēpj, bet gan plašas gaismas pilnas istabas jūsu dvēselē, kas joprojām stāv tukšas. Bet nāks laiks, un jūs tās atklāsiet un redzēsiet, cik pilnas ar savu tās ir. Šīs svētdienas psalmas arī runā par ilgām atrast, atklāt, piedzīvot, topēc kā svāpst un ilgojas mūsu sirdis. Ieklausīsimies šī psalma vārdos. Teiciet kungu, jo viņš ir labs, jo viņa žēlstība uz mūžiem. Tā vai saka kunga izpirktie, kurus viņš izpircis no naidnieka rokas un sapulcējis no zemju zemēm, no austrumiem un rietumiem, no ziemeļiem un no jūras puses. Tie klīda tuksnesī, kur ceļš zūd, tie neatrada pilsētu, kur apmesties, izsaukuši, izslāpuši, viņu dvaša pagura krūtīs. Tie brēca uz kungu savās mokās, no spaidiem viņš tos glāba. Viņš tos veda pa taisnu ceļu, līdz tie atrada pilsētu, kur apmesties. Viņš tos izveda no tumsas un nāva sēnas un sarāva tās pinekļus, sūtīja savu vārdu un dziedēja viņus, izpestīja kvienu no viņu bedres, lika viesluvim norimt un nostājās viļņi, vadīja tos uz kāroto ostu. Viņš dara tuksnesi par ūdens dīķi un izkautušu zemi par avoksnāju. Viņš nomitina tur izsaukušos, tie dibina pilsētu, kur apmesties.
Tie apsēja laukus un stāda vīndārzus un dabū bagātu ievākumu. Viņš tos svētī. Gods vai ir tēvam un dēvam un svētajam garam, kā bija sākumā, tā tagad ir un būs, no mūžības uz mūžību. Viņš tos svētī. Arī jūs. Āmen. Viens ļoti populārs, bieži dzirdēts izteikums ir: es esmu garīgs, bet ne reliģisks. Šo frāzi var dzirdēt daudz viet. Man šķiet, ka ar to cilvēku vēlas pateikt, ka viņiem ir izjūta par dievišķo dziļumu,
taču viņi parasti neiet uz baznīcu. Viņi vēlas tuvoties Dievam, bet ne caur ticības apliecību, konfesiju, mazu vai lielu reliģisku karu rēķinu. Daži no viņiem ir aizgājuši no baznīcām, kurām piederēja reiz, paņemot līdzi to, kas bija noderīgs, bet pārējo atstājot aiz muguras. Citi ir sasmēlušies gudrību no visām pasaules movām un to izmanto savā dzīvē tā, kā pavāri izmanto savus garšvielu krājumus. Daudz no viņiem ir apmierināti vai arī nerat vientuļi. To, ko cilvēki domā, kad viņi saka, es neesmu reliģisks, reliģios, var saprast vieglāk, nekā kas tiek domāts ar vārdu garīgs. Iespējams, tās ir ilgas pēc dzīves jēgas, saiknes, dzīvības, īstuma. Kad cilvēki lieto šo vārdu garīgs, man šķiet, ka ar to tiek domāts tieši tas. Kad dzīvē ir kas vairāk nekā no malas redzams. Un cilvēki ir pietuvojušies šim vairāk. Mīlestībā, dabā, mākslā, bēdās. Un varbūt būtu priecīgi, ja kāds viņiem iemācītu, kā pavadīt vairāk laika šīs dziļākās realitātes klātbūtnē. Taču tad, kad kādreiz viņi apmeklē vietas, kur šādas zinības cer atrast, viņi nereti saskarās ar antīku valodu, neizprotamiem rituāliem, kuri tāpēc viņiem šķiet tukši. Pat reliģijos cilvēki nav imūni pret šīm ilgām. Tie, kas piedara ticības kopienām, draudzēm, viņi ir ieguvuši zinām iecietību un pacietību iepratīt tam, ko sauc par organizēto reliģiju dažkārt. Viņi ir iemācījušies piedot tās trūkums, un tāpat kā viņi ir iemācījušies piedot pašu sev, un negaida, ka institūcijas aizstās Dievu, bet vaprāt dažos savas dzīves ceļojumos izmanto gadsimtu gaitā uzkrātās un mantotās kartas. Tomēr arī viņos rodas izjūta, ka dzīve ir kaut kas vairāk, nekā viņiem tiek rādīts, ir kaut kas vairāk. Taču kur šis noslēpums slēpjas? Cilvēki ir gatavi meklēt šo dārgumu visur. Viņi stundām ilgi raida lūkšanas debesīm, dosies pāri pus pasaulei, lai apmeklētu kādu klosteri Indijā vai piedalītos misijas braucienā uz Āfriku. Taču pēdējā vieta, kuru lielākā daļa cilvēku meklē šo dārgumu, ir tieši zem mūsu kājām. Ikdienas darbībās, gadījumos un negadījumos, sastapšanās brīžos. Jo patiesi, kāda varētu būt garīga nozīme gājienam uz pārtikas veikalu. Nu kā kaut kas tik ikdienišs kā zobi sāpes, varētu būt durvis uz lielāku dzīvi. Un tas taču nevarētu tā būt. Kaut gan, ziniet, es labi atceros, ka vēl pirms anestēzijas laikā, jā, tāda laika tiešām bija, zobārsts krēslā sēžot, mans mierinājums bija Jēzus ciešanas pie krusta. Taču parasti maz ir to, kuri ķertos pie tā, kas viņiem jau ir, tie drīzāk meklē to, kas vēl nav, un dodās tur, kur vēl nav būts. Taču iespējams ir tik grūti šo garīgo dziļumu atrast tāpēc, ka mēs paši uz viņa stāvam. Mēs it kā stāvam uz aizvākotas sakas dievišķā dziļuma un nevaram tāpēc saprast, kur tas atrodas. Tas dārgums, kuru mēs meklējam, neprasa īpašu ceļojumu vai kādu īpašu aprīkojumu, nedz arī kādu īpašu kompāniju. Varbūt mums pietrūks tikai vēlēšanas iztēloties, ka mums jau viss ir, kas mums ir vajadzīgs, pietrūkst piekrišana, vienkārši būt un palikt tur, kur mēs esam. Iespējams pietikt ar to, ka mēs vienkārši viens otram pastāstītu, kas glābj mūsu dzīves. Un mūsu atbildes atšķirtos, tāpat kā atšķirās mūsu dzīves. Un tas ir šī jautājuma skaistums. Tas, ko es vēlos uzsvērt, ir, ka mūsu dzīves garīgās bagātības nav atrodams ārpus mūsu pieredzes ar ķermeni, matēriju, šo realitāti. Mūsu dzīve patiesība ir atkarīga no tā, vai es spēšu ignorēt visas izdomātās robežas un atšķirības starp vaicīgo un sakrālo, fizisko un garīgo ķermeni un dvēseli. Jo manu dzīvi tagad glāba tas, ka es kļūstu pilnvērtīgāks cilvēks, ticot, ka nav cita ceļa pie Dieva, kā vien mūsu katra reāli dzīvojamā dzīve šajā pasaulē.
Jo mēs esam taustāmi cilvēki ar ķermeni, mēs staigājam pa zemi. Un ja mēs vēlamies būt par cilvēkiem vairāk, atklāt to, ko patiešām nozīmē būt cilvēkam, un kāda ir mūsu uzdevuma un jēgas, tas vairs nav iespējams tikai prātā. Vingrinājumi, kuros mēs mēģinām būt cilvēki, nav saistīti tikai ar galvu un informāciju, kas mums ir gandrīz vai par visu. Varbūt tieši tad, kad mēs apjaušam un sākam iesaistīt mūsu garīgā dzīvē ķermeni, mēs saprotam, ka ticība nav tikai tāda prātuļošana, bet dzīvesveids. Cept maizi, mīlēt, rakt zemi, pļaut zāli, apviet tomātus, pabarot dzīvnieku, uztaisīt vakariņas kādam, kuru tu maz pazīsti, kas pie tevis apmeties, tas neprasa nec garus komentārus, nec kādu milzīgu teoloģiju. Viss, kas vajadzīgs, ir kāds, kurš grib cept, apviet, nopļaut, un lielākā daļa no šiem darbiem ir tik priekpilni, ka nav jēgas tos mēs saukt par svētiem, jo tad mēs visu sarežģīsim. Un tieši tie ir, kas maina dzīvi. Dažkārt uzreiz, dažkārt lēnāk, tāpat kā ūdens pilieni maina akmeni. Tāpēc, ja mums ir apnicis strīdēties par reliģiju, apnicis lasīt par garīgumu, apnicis runāt par lietām, kas ir svarīgas, neko no šīm svarīgām lietām nedarot, tad ir pēdējais laiks sākt. Šajā pasaulē ir daudz altāru, pie kuriem kalpot un ap kuriem pulcēties, un tās ir ļoti neparastas vietas, kurās iespējams atrast to, ko tu nevar atrast nekur citur, un kuras ir iespējams atrast tur, kur neviens tās nemeklē un neviens to negaida, un tur mēs varam sastapties ar Dievu. Tāpat kā Jēkabs, kurš gāja un apgūvās un redzēja sapni, un kad viņš piecēlās, viņš saprata, te ir tā vieta, te ir tā pieredze, te tas viss ir, bet es to nezināju. Un tad mēs varam sajust to, ko mēs varbūt arī vienkārši varam saukt par kaut ko vairāk, par Dievu. Āmen. Ar tevi jau ir šeit, ar tevi.
Pirmajā mūzes grāmatā, 12. Nodaļā, Dievs saka: Es darīšu tevi par lielu tautu. Es svētīšu tevi un darīšu lielu tavu vārdu, un tu būsi par svētību. Āmen. Nu, lūk, viens no šiem altāriem, kas ir pasaulē, tā arī saucās – svētība. Un varbūt arī tāpēc ir vērts pie tā apstāties, ka šajā nedēļā Svētdienā šeit baznīcā tiks iesvētīt vairāk desmit mūsu draudzes jaunu locekļu. Varbūt ir vērts saprast, kas ir domāts mazliet ar to, ka cilvēks tiek iesvētīts un svētīts. Katrā ziņā ar man tas trakums ir tāds, ka es esmu cilvēks, kuram maksā augu par to, ka viņš saka svētības vārdus iesvētībās, laulībās, kristībās, dievkalpojumos, vēl visādā citādās vietās un norisēs. Un es domāju, ka daudzi joprojām dzīvo tādos kā maldos, ka svētīt var tikai daži īpaši šim novūkam izraudzīt cilvēki, svētīt lietas vai viens otru. Taču tad, kad mēs tomēr lūdzam Dievu svētīt, piemēram, maltīt, vai mēs svētījam cilvēkus savus bērnus pirms guvētiešanas, vai varbūt, kad mēs kāds oficiāls apspriedzes laikā, kad kāds nošķaudās vēlam viņam veselību, patiesībā ar to mēs piņķeramies no šiem meldiem ārā, jo mēs atklājam, ka arī mēs varam svētīt. Un patiesībā cilvēki ļoti priecīgi, ka viņi var svētīt. Es esmu nesen sācis kristībās, kad bērniņš tiek apzīmēts ar krusta zīmi, aicināt arī vecāks darīt to pašu. Un viņiem divreiz nav jāsaka, viņi grib svētīt savus bērnus. Viņi ļoti priecīgi. Taču tad, kad tev maksā algu par to, ka tu saki svētības vārdus, neviļš sāc domāt, kāpēc tas tā ir. Un kas ar to saistīts, un vai mans uzdevums ir kādam piešķirt svētību, un vai es tiešām to varu, un kā man vispār radās doma, ka es tā varētu darīt, un ko es būtu ar mieru svētīt, un ko nē, un kas ir tas, kā es to izlēmtu. Es domāju, ka labākais, kā to saprast, vai mēs varam svētīt vai nē, ir nevis prātaļot par to, bet vienkārši sākt darīt, un tad jau mēs iemācīsimies un sapratīsim, kas ir kas. Piemēram, tagad, iespējams, daudz no jums staigā gar jūru. Varbūt arī kāds, kurš šo vēro, ir ar mums kopā arī ir kādas jūras krastā tuvāks vai tālāks. Kad staigājiet gar jūru, tad jūs varat smiltīs pamanīt dažādas kociņus. Interesanti izskat, kurus ir viļņi gudinājuši jūras vēdus krastā. Ja gribat mācīties svētīt, sāciet ar šiem kociņiem. Paņemiet tos rokā, jautājiet, kas tas ir. Kociņš. Paši neesat to izgatavojuši, tas skaidrs. Kociņiem ir savs stāsts. Varbūt pašā sākumā, lai viņam izrādīt cieņu, var noskaidrot, no kāda koka tas ir cēlies. Cik ilgi viņš guvējis smiltīs, iepriekšējā naktī no jūras izmests vai tomēr jau ilgāku laiku gozējies vējos, jo vai kaut ko svētītu, ir svarīgi redzēt to, kāds tas ir. Kas bija šis kociņš pirms nonāca jūrā? Kaut kur un kaut kas viņš taču bija? Varbūt viņš ir atvūz no kāda dzelmē nogrimuša noslēpumaina kuģa? Vai varbūt no kādas kasts, kas pārsvietējusi pār bortu kādam kuģim?
Varbūt šis kociņš ir pārpeldējis jūru un nāk no kādas Zviedrijas piekrastē nolausts spriedzes. Cik varēja augsts tā būt? Cik ilgi tā dzīvoja, ko redzēja? Kā viņa auga no saules, zemes un lietus? Tad novēciet kociņu zemē, lai viņš tur guļ. Un tā kā varbūt esat viens pats un neviens jūs nedzird, jums nav jākaunās, jūs varat viņu svētīt. Svētīts, kociņ, ka tu esi. Svētīts par to, ka tu esi. Svētīts tu esi, ka tevi veidoja saule, lietus un zeme. Un slavēts esi Dievs, ka tu man atklāji šo kociņu manā ceļā. Un lūk, viss ir noticis. Lai svētītu lietas ir apzināties, ka tās vienmēr tev apsteidz. Jo vai tu kādu sāktu svētīt, vispirms tev ir jāsaņem svētība no viņa. Pasauli redzēt kociņa acīm, ko kociņš varētu redzēt, kā kustās koki, šūpojās, nopūšās, bezvējā gaida un nebaidās. Koku viktenis ir ticība. Putni ir viss, ko viņi ir gribējuši dzirdēt. Ja varbūt ir ļoti grūti kaut ko sākt svētīt pašam no jauna, ir vērts atcerēties, ka ebrejiem ir tāda tradīcija, ka patiesībā tev, ja tu gribi viņu ievērot, ir jāsaka katru dienu vismaz 100 svētības lūkšanas. Ir lūkšanas, kas jāsaka pamostoties, pirms dodoties ceļā, ja tu nejauši ieraugi komētu, kad uzvelc jaunas drēbes, ir lūkšanas par konditorijas izstrādājumiem, par augļiem, dārziņiem, vīnu, un vai cik dažādas tās lietas nebūtu, tās lūkšanas viss sākas vienādi. Slavēts esi tu, kungs, mūsu dievs, visuma ķēniņ. Kad dievbīgs ebrejs saņem labaziņas, viņš saka, slavēts esi tu, kungs, mūsu dievs, visuma ķēniņ. Kad viņš saņem sliktas ziņas, dievbīgs ebrejs saka, slavēts esi tu, kungs, mūsu dievs, visuma ķēniņ. Mums, protestantiem, ar svētīšanām varētu iet labāk. Esam diezgan kūtri uz tām. Citās tradīcijās svētī daudz vairāk un biežāk maizi, vīnu, ūdeni, eļļu, bērnus, pusauģus, skolotājus, vecākus, slimus, aizgājējus, svētī pat baznīcas mēbeles, izšuvums un sudraba trauks. Un pat kaut ko vēl. Svētīt nozīmē uz katru vietu palūkoties kā uz Dieva dāvinātu dārgumu. Un es pat nezinu, vai ir jātic Dievam vai svētīt, jo iespējams, ka tad, kad mēs kādu vietu ieraugam tādu, kādu tā ir, vai kad mēs tā ieraugam kādu cilvēku tādu, kāds viņš ir, mēs nonākam tik tuvu Dievam, cik vispār jebkad ir iespējams viņam tuvu nonākt. Ja tu gribi svētīt kādu māju, vienkārši rūpējies par cilvēkiem, kas tajā dzīvo. Svētība sākās, ka tu vienkārši tur parādies. Es reiz piedzīvoju, ka kāds automehāniķis svētīja mani mašīnu. Jo viņš ar tik milzīgām acīm redzamām rūpēm un mīlestību mainītāja bremžu klučus un rādīja man, kā tas notiek, ka man kļuva skaidrs, ka gan viņš ir svētīts, gan arī tas, ko viņš dara, ir kaut kas daudz vairāk nekā vienkārši remonts. Jo redzēt, nevienam nesaprotam iemeslu dēļ Dievs ir izlēmis izpausties matērijā un šajā realitātē. Un tāpēc, ja mēs tā rūpīgi padomājam, viņš nav vairs tikai debesīs, viņš ir matērijā, viņš ir visparastākajās lietās, un tas nozīmē, ka visparastākās lietas ir caurvītas ar dievišķām iespējām. Un varbūt tas mazākais, ko mēs varam darīt, ir sacīt tām svētību. Vai tās ir kurpes vai ķeme, vai dators, vai soviņš, uz kura tu sēdi, vai žurnāls, ko tu lasi, vai sejas krems no rīta, ko tu viec uz sejas. Lūk, tas arī ir inkarnācijas noslēpums. Ir jāsāk tikai svētīt un pastāv iespēja, ka mēs sāksim pamanīt, ko iepriekš neredzējām. Tad, kad mēs sākam to darīt, mūsu dzīve palēninās, apziņa paplašinās. Jo redziet, ja viss, kas ir, ir pelnījis svētību, tad vairs nav tik vienkārši visam svampāt pāri. Mēs vairs nevaram vienkārši iet
visam pārāk ir zābakos. Un varbūt tāpēc arī mēs intuitīvi bieži, ja kaut kas ir nokritis uz zemes, mēs taču kāpjam tam pāri, vai, kas būtu pats labākais, tomēr cenšamies to pacelt. Vai tas ir kādam nokritis cimdiņš, vai zemē nomests konfekšu papīrs. Kad mēs apzināmies, ka Dieva klātbūtne ir pilnīgi visā, tad mūsu gaita, mūsu dzīve palēninās. Cilvēki, kas gadsimtiem ir svētījuši, nonākuši pie pāris atziņām. Tā pirmā ir, ka svētība nepiešķir otram svētumu. Svētums jau visā ir. Tas ir ietverts pašās lietās, otra cilvēka eksistencē, lietu eksistencē. Piemēram, manam kaimiņu kaķim nav nepieciešama man palīdzība, lai viņš kļūt svētāks. Jo tā kā Dievs ir viņu radījis, tad viņā ir daļa no Dieva svētuma, neatkarīgi vai man patīk, ko viņš dara šajā brīdī, vai nepatīk, vai viņš atbilst kaut kādā manā minimālajām svētuma prasībām vai nē. Kādreiz, kad tu par to domā, tev gribas svētību mazliet tā kā piebremzēt, pieturēt, līdz kaut kas nav kļuvis labāks nekā tas tagad ir. Jo kādreiz varētu likties, ka svētīt kaut ko, kas ir atbaidošs, postošs vai nevērtīgs, tas ir gandrīz vai tā kā atkāpties no Dieva. Taču, ziniet, vienīgais veids, kā ar to tikt skaidrībā, ir vienkārši to izmēģināt. Svētīt kaut ko tikai tāpēc, ka tas pastāv, un noskaidrot, kas notiek ar mums, kad mēs to daram, un kas notiek ar to, ko mēs svētījam. Piemēram, iedomājieties vispretīgāko vietu. Kaut ko, kas patiešām tāds ir. Nu, kāds būtu, ja mēs šo vietu svētītu? Padomājam, cik daudz pazemības un cik daudz žēlsirdības mums ir vajadzīgas, lai mēs šajā vietā saskatītu svētumu. Kas notiek mūsu iekšpusē, kad svētība no mums iziet uz kaut ko, kas to nav pelnījis mūsprāt, un varbūt pat uz to, kas to var atvairīt. Jūs varat svētīt šādu vietu, tad pavisam noteikti kāds var svētīt ar jūs, un vienmēr un visos brīžos. Par to tad vairs nav šaubu. Svētīt ir lūgties Dievam, kura lietus līst pār taisno un netaisno, kura salvu uzvedz par ļauno un labo, pār visiem bērniem. Mēs zinām, ka šajā sarežģītajā pasaulē mazie karu izraisītāji aug vienā paudzē kopā ar tiem, kas citus no šīm šausmām glābs. Tad, kad mēs svētījam, mēs neaizmirstam šo komplicētību, neaizmirstam šīs sāpes un ciešanas, bet mēs tās neizvērtējam. Kaut kādu iemeslu dēļ mēs nolēmjam, ka izvēloties svētību, mēs uzlabojam šo eksistenci daudz labāk nekā izvēloties vāstus. Svētībai, manuprāt, ir lielāks spēks pārveidot blēžus, lai gan tas var tā arī nenotikt. Visa dzīvība nāk no Dieva, un tikai šī iemeslu dēļ mēs to varam saukt par svētu vispārējo. Atstājot Dieva ziņā. Vēl viena atziņa ir tā, ka ja tu saki svētības, tad robeža starp to, kas tev ir slikts, un starp to, kas tev ir labs, kļūst vienkārši netveramāk. Kad tu sāc svētīt, tu pārstāji domāt, ka tu esi tik gudrs, lai vienmēr spētu atšķirt labo no ļauno. Ja tu saki svētību, tad, kad tev gadās kaut kas nepatīkams vai sāpīgs, un kad tu saki svētību, arī tad, kad tu laimē loterijā, tad tu pamazām aptver, ka šīs divas lietas varbūt ir līdzīgākas nekā tev šķiet. Ja tu padzīvo ar katru no viņām pietiekami ilgi, tu atklāji, ka neviena no tām lietām nav tik slikta, varbūt, kā tev šķita sākumā, un varbūt arī netik laba, kā tev sākumā šķita. Pie mums draudzē reiz ciemojās mācītājs Andrijs Eberts. Kurš mācīja, ka ar saviem dēmoniem var tikt galā labāk nevis ar to tiem cīnoties vai no tiem bēgot, bet gan tos apkampjot un svētījot. Tad iespēja, ka tie pārvērtīsies par kaut ko labu, ir daudz lielāka. Jo redziet, dēmoniem ir visai viegli tikt galā ar visām jūsu cīņām un bēgšanām, bet svētība viņiem iesprūst rīkvē, jo neviens nekad nav viņus svētījis. Un tad bieži vien viņi aiziet mierā un jūs atstāja. Vai kļūst par kaut ko daudz noderīgāku nekā līdz šim.
Sacīt svētību kādai lietai nozīmē redzēt to no Dieva puses. Sacīt svētību nozīmē piedalīties paša Dieva iniciatīvā, paša Dieva pārdrošībā. Iespējams, tāpēc svētīt kādiem cilvēkiem varētu šķist ļoti nērti. Jo mums ir nērti justies tik svarīgiem, ka mēs varam svētīt. Taču varbūt tieši sakot svētības, mēs nonākam pie mūsu īstā vērtīguma un svarīguma. Un mācamies neļauties uzmācīgajām domām, ka mēs un viss pasaule mums ir bez būtisks nozīmes. Svētīt var ikviens. Ikviens var lūgt un svētīt, pilnīgi vienalga, vai kāds jūs ir pilnvarojis vai nē. Un es domāju, ka pasaulē ir nepieciešams, vai tieši jūs to darīt, vai tieši tu to darīt. Jo, ziniet, patiešām trūks cilvēki, kas vēlas novēkties mazliet zemāk un apskatīties, kas ir tepat mums līdzās. Patiesībā tas, ka mēs vispār spējam viens otru svētīt, ir pierādījums tam, ka mēs esam svētīti. Neatkarīgi no tā, vai atceramies, kad tas notika un kā. Tas, ka mēs esam gatavi svētīt citu, ir pietiekams brīnums, lai apstulbinātu pat zvaigznes. Kas ir svētība? Tās ir kāzas, kurās par kaut ko vienu kļūst miesa un gars. Mēs esam iesvētīti nevienkārši tāpat. Mēs esam iesvētīti, lai svētītu. Un tas ir mazākais, ko mēs varam darīt ar sevi, ar citiem un šo pasauli. Āmen. Cerība ir Jēzus.
Mēs lūgsim Dievu. Es Tev, Dievs, pateicos par sauli, kas spīd man sajā, par tās gaismu un par tās siltumu, kas man vēstīja, ka es esmu dzīvs, ka es esmu sācies un mana dzīve šeit kādreiz beigsies. Man nav jādzīvo kā krēslā, kur cilvēki baidās, ka soli apspīdot viņa sajiras putekļos. Es Tev pateicos, ka šī saule man vēstīja, ka ir kaut kas lielāks nekā es pats, un ka ir kaut kas bijis pirms manis un būs ļoti ilga pēc. Tā man atgādina par vērtību, par īstumu, par to, ko es varu un ko es nevaru. Un kādreiz man tikai jānostājās tur, kur spīd saule, un es sajūtos labāk. Es Tev pateicos par šo pulti, svētīju viņu. Pie viņas var pieķerties, kad kādreiz Tu apmūsti. Tā man palīdz redzēt to, ko Tu nevar iemācīties no galvas. Es svētītos to cilvēku, kas viņu ir taisījis, ēvavējis. Es Tev pateicos par paklāju tepiķus, kur es stāvu, tas dod siltumu ziemā tiem, kas šeit spēlē. Es Tev pateicos par daudziem tepiķiem dzīvē, uz kuriem es esmu spēlējies vai stāvējis. Tie apklāja parastību, tie apklāja pilvēcību. Dievs, es svētēju tos, kas šeit runā, un tos, kas šeit dzied, kas dažādās valodās uzrunā mūsu dvēseles, un es svētīju arī to, ko mēs neredzam. Svētīju tos, kas filmē, kas ir aiz kadra. Ir daudz cilvēku mūsu dzīvēs, kas ir aiz kadra. Es svētīju, kungs, šīs ērģeles, kas man pa labo roku. Tos, kas tā spēlē. Es svētīju šo sienu, kas man pa kreiso roku. Es svētīju šo grītu. Es pateicos par to cilvēku, kas šeit varbūt vientulībā viņi ir krāsojis un licis kopā dēļus. Rūpīgi svētīdams, rūpēdamies, mīlēdams savu darbu. Es svētīju eņģelus kancels, kurš iedegās, lai līgavas zina, ka viņām jānāk baznīcā un viss nesiet šķērsām. Es svētīju visu šo vietu un šo telpu. Kaut viņi ir daudzkārt iesvētīti un tik un tā. Nekas nav iesvētīts tik daudz vai netiktu svētīts atkal un atkal. Es Tev pateicos, Dievs, par tām tūkstošu miljonas lietām, kas ir ap mums, kurā mēs varam pieskarties, kuras mēs varam piedzīvot un saprast, ka tas viss nes mums kādu milzīgu svētību. Mēs varam sajust viens otru, mēs varam piedzīvot, cik un kā mēs viens otram ko nozīmējam, cik mēs esam svētīti kopā un atsevišķi pa vienam un draudzē un kopienā. Es Tev pateicos par tām dienām, kad šeit ir pilns ar cilvēkiem, kad te čum un muģ skan balsis, bērns skraida pa balkonu,
Jo vecāki domā, ka tā viņi būs klusāki, bet patiesībā viss ir daudz skaļāks. Es tev pateicos par tām dienām, kad šeit viss ir kluss un tumšs, uz signalizācijas uzlikts. Es tev pateicos par to logu tur augšā virs velvēm, ko vējuši izsit un tagad, kas tiek remontēts un taisīts, un par to cilvēku, kas to dara viens pats klusiņām, lai finieru vietā parādītos atkal saules gaisma un stikls. Vai Dievs ir tik ārprātīgi daudz, par ko pateikties un ko svētīt? Tam visam pietrūkst vārdu. Es tev pateicos par to, ka šie vārdi pietrūkst un šo vārdu nav. Un viss ir tavās rokās. Un mēs varam ļauties, ka tev pieder visas lietas. Un neviena lieta nav tāda, kas nespētu mūs svētīt. Un neviena lieta nav tāda, ko mēs nespētu svētīt. Patiesībā svētība ir mūsu ticības apliecība. Un to es tev gribu lūgt, Dievs, lai tas tā varētu būt vienmēr mūsu katra dzīvēs. Mēs tev pateicamies par šodienu. Katram no mums viņi ir absolūti savādāk. Šeliņi, kas tur ir tikai noticis un vēl notiks. Bet mēs tev par visu pateicamies. Vienkārši ļaujamies būt ar tevi, viens ar otru, šajā nosvēpumainajā ceļā, kas ir dzīve. Un neviena dzīve nav bez tevis. Un neviena dzīve nav tālumā no tevis. Bet visas tās caurvijās caur tevi, un tu tām caurvijies cauri. Un tāpēc vienīgais, ko mēs varam, mazākais, ko mēs varam darīt, ir svētīt sevi, viens otru, šo realitāti, savu dzīvi. Un dzīvot to drosmīgi, dzīvot ar spēku, dzīvot ar iedvesmu, dzīvot ar to sajūtu, ka mums katram kaut kas vēl šajā dzīvē ir jāsvētī. Kaut kas ir vēl, kam svētība trūkst, kas nāk mums pretī, kas grib būt mūsu katra manis svētīts. Un tikai tad, kungs, kad mēs esam tik ļoti svētīti un tu aptvēruši, un ļāvušies stāvēt tava svētības priekšā kā saules gaismā, tikai tad mēs drīkstam un spējam ieskatīties arī dzīves pagrabos un bēniņos un visos kaktos, un apzināties, ka mēs esam ne tikai svētīti, bet arī grēcīgi cilvēki. Tāpēc šajā brīdī mēs nākam tavā priekšā tavas piedošanas un žēlstības apskaut. Mēs nākam tavā priekšā grēksūdzes lūkšanā. Un tevi lūdzam tā. Tu, kungs, kam visas sirdes mūsu ir atvērtas, visas mūsu vēlmes zināmas, tu, kungs, kuram apslēps nav nekas, piedod mums mūsu grēkus un ar savu svēto garu šķīstī mūsu sirdis un domas, lai mēs spētu tevi mīlēt un tavu svēto vārdu teikt un slavēt. Caur Jēzu Kristu, mūsu kungu, kungs apžēlojies, Kristu apžēlojies, kungs apžēlojies. Un kā aicināts un iecelts Dieva vārda kalps, es jums apliecinu, ka visi jūsu grēki ir jums piedoti, parādi atlaisti, un visi jūs esat Dieva svētīti cilvēki no paša sākuma. Tēva, dēva un svētā gara vārdā. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts vai top tavs vārds, lai nāk tava valstība, tavs prāts vai notiek, kā debesīs tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien, un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen. Dievs tevi svētī, Dievs tevi pasargā, Dievs apgaismo savu vaigu pār tevi un ir tev žēlīgs, Dievs paceļ savu vaigu uz tevi un dod tev mieru. Kā jau šodien runājām, svētīt var pašas vienkāršākās lietas, un tāpēc arī šis mūsu kopējais brīdis nosvaigsies ar kaut ko ļoti vienkārši. Proti, kas notiks tālāk, kas te toņkaunā būs? Nākamnedēļa 3. augustā
trešdienas vakarā 6:00 mums draudzes namā būs medus svētki. Jo virs draudzes centra uz jumta stāv daudz bišu stropi, un medus ir kaut kas īpašs, 60 reizes minēts Bībelē, bet nekad neesam par medu īpaši runājuši, protams, esam visi viņu ēduši. Medus svētki. Esam aicināti tajos piedalīties, izbaudīt, ko nozīmē svinēt svētkus kopā ar medu un par medu. Un tā kā medus ir ļoti daudz, tur virs tā jumta, tur stropu netrūkst, un bites kādreiz svētdienas rītos patiešām pārspēja baznīca zvanus un to, ka sētnieks pūš lapas, arī nākamais dievkalpojums 7. augustā būs veltīts medum. Tas būs medus dievkalpojums, kurā mēs domāsim par to, ka Dieva vārds ir ne tikai kādreiz tāds ass un tāds bieži vien mūs uztraucošs, bet viņš arī ļoti salds. Dieva vārds ir salds, kā rakstīts psalmos. Trīs arī tuvojās skola, un mēs draudzē esam sākuši tādu akciju ceļā uz skolu. Mēs 20. augustam esam aicināti ziedot dažādas skolai nepieciešamas lietas trūcīgiem cilvēkiem, ģimenēm, kurām ir grūti sagādāt saviem bērniem skolai nepieciešamo. Līdz 20. augustam esam aicināti to visu nest uz drēbu kameru vai draudzes namu. Un 20. augustā tad šīs lietas tiks izdalītas drēbju kameras pagalmā, vecā draudzes namu pagalmā. To mēs visu darīsim tātad augusta beigās. Jā, kas vēl? Es domāju, jūs pastieties mūsu draudzes informatīvos izdevumos, mūsu mājaslapā utdraudzes.lv par to visu, kas būs un kas nebūs un kas varētu būt. Tur ir gan rakstīts, gan arī daudz, kas ir tāds, ko mēs paši varam radīt. Jo viss, kas ir, jau ir tikai tāpēc, ka mēs kādā brīdī esam to izdomājuši, iztēlojušies, iedomājušies, ka tā varētu būt. Daudz, kas varētu būt tas, kas vēl nav. Un paldies par jūsu ziedojumiem. Par jūs atbalstu, par to, ka mēs visi kopā varam piedzīvot svētību darīt, turpināties, būt, palīdzēt un atbalstīt. Paldies jums! Nosveiksim ar mūziku! Mūžu mūžu vās, tavs tronis Dievs, paliek mūžu mūžu.
Aleluja.